Tas bija 1954. Gads, kad Marija un Argots salaulājās. Tā bija neliela ceremonija mājās. Šodien gan viskā pienāks. Abi ierodas glaunā auto, sagaida bērni, mazbērni un mazmazbērni. Un arī ceremonija. Jā, vārdu gan pēc 70 gadiem laulībā vēlreiz teikt neliek, bet bučai gan jābūt. Protams, jau jautājumi par attiecību noslēpumu. As prāts, mīlestība, cieņa un pacietība. Vismaz par to aso prātu piemin arī panorāmu. Nu, panorāmu vienmēr noskatos. Jo jāzina arī, kas notiek ne tikai pie mums, bet arī citās debes. Bet, diemžēl, tā situācija nav patīkama. Argots ir 99 gadus vecs, Marija 98 gadus. Iepazinušies korī, bet tas īstais dziedātājs bijis Argots. Ar dziesmu gājis no bērnības līdz šai dienai. Tā arī es meklēju, kur kādu dzied. Es gāju tur pakavēt laiku vakarpusē. Tad meitene tur sēdēja. Tālāk jau kuram darbs, bet tomēr uz vienu līgo svinēšanu Argots Mariju aicināja. Jo tomēr tā meitene no kora palika prātā. Mēs kāpām, tur tāds bija kalns. Mēs tur uzkāpām, pārunājamies, pasmējamies. Šis padziedāja kalnā un tā kaut kā nodzīvojām. Es atdzīvoju otru pusi. Nevajag nekur, ja kaut kas nepatīk, nevajag tā uzreiz izlēgt vai ko, tā diplomātiski vai tā novērst, lai tas nenotiek, lai nerastos nekādas nepatīkšanas. Pārējie bērni, mazbērni un mazbazbērni kā liecinieki laulībās. Pamatā ir cieņa. Mūsu vecais tēvs ģimenes, tātad vīrietis, ir ļoti, ļoti tāds cieņpilns pret ģimeni, pret visām ģimenes sievietēm un vispār pret visiem cilvēkiem. Un manuprāt, tas, kas viņa formula ir, laimes formula ir ļoti cieņpilns attiecības. Attiecībās viens otru papildinājuši, nevis labojuši. Meitas un mazmeitas stāst, ka arī lielus kašķus bērnībā neatmins. Un tagad, bez šaubām, viņi viens bez otra nekā. Un prasot padomu attiecībām, viņi saka, ejiet kopsolī un izdosies. Dāvids Frenefalds, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.